Izbūros cauri diezgan daudzām dokumentiem, kas saistās ar atkritumu apsaimniekošanu. Visus tos jautājumus, ko tu izdeva, domāju, šobrīd būtu vajadzīgs viens dokuments, kurš šobrīd, es kā saprotu, nav izstrādās, tas ir atkritumu apsaimniekošanas plāns. Viņu ir jāpieņem domes sēdē, viņu ir jāsaskaņo ar iedzīvotēm, un tur arī ir atrunāta visa šī kārtība. Kā būs ar konteineriem? Ja būtībā visā novadās teritorijā ir jābūt vienādai pieejai. Nevar būt tā, ka, piemēram, Šķeltavā uz vienas ielas stāv divi konteineri un visi maksā kaut kādu summu, tad būtībā iebūs princips, ka visas individuālās mājas slēgs līgumus individuāli, katrai individuālajai mājai visā novadā būs savs konteineris. To arī valsts kontrole, piemēram, Vārkavā aizrādīja, ka viņiem tur arī bija problēmas ar šo jautājumu, ka nedrīkst būt jauktas sistēma. Tātad, ja ir viens princips, un to visi iedzīvotāji zina, tad katrs pēc individuāla līguma un katrs saņem konteineri, nevar būt uz ielas, teiksim, divi šeit konteineri. Nākošais jautājums iedzīvotājiem ir jābūt pilnīgai skaidrībai, kur būs šie šķirošanas laukumi šajā plānā. Attiecīgi, ko apstiprina doma, nevis izvedējs, tas ir domes dokuments, pēc kura vadās izvedējs, un viņš seko šim plānam, un ja doma ierakstīs tajā plānā, ka tajā vietā būs atkrituma laukums, tad viņš brauks un no turienes arī ņems. Tas ir pasūtītāja uzdevums izstrādāt šādu plānu un piedāvāt atkritumu izvedējiem, pēc kāda principa viņš brauc. Nevar būt tā, ka viņi diktē domē noteikumus. To arī valsts kontrole atzina, ka doma ir pasūtītājs, un viņai jādiktē noteikumus atkritumu izvedējiem. Tālāk par maksu. Problēmas radās ar to brīdi, ka iepirkums, diemžēl, man šeit jāsaka, diemžēl, netika sastādīts korekti, jo valsts kontrole aizrādīja, ka pašvaldība drīkst rīkot iepirkumu tikai uz vienu komponenti. Tā ir iepirkuma, tas, kas ved atkritumus, tā ir dalībnieka izmaksas. Dabas resursu nodoklis un atkrituma poligons to domē pati automātiski liek klāt un veidoja šis tarifs, ko pēc tam domē apstiprina. Jo es palasīju speciāli paņēmu vakar, domes iepirkuma dokumentāciju, tur būtībā ir atrunāta situācija, ka ja palielinās šis nodoklis un, piemēram, arī poligona izmaksas, tad teoretiski apsaimniekotājs var prasīt atkritumu izmaksu palielinājumu, bet nekur nav atrunāts, kas notiks, ja viņas samazināsies būtībā. Atkritumu izvedējs nepiekritīs samazināt maksu. Faktiski, ja šīs divas komponentes atkritumu nodokli un dabas resursu nodoklis un poligona izmaksas kontrolētu pati dome, tad faktiski dome varētu savu daļu samazināt un atkritumu šis te tarifs samazinātos. Es uzskatu, bija vienkārši pieļauta tāda pozicionāla kļūda veidojot šo iepirkumu, kad atkritumu apsaimniekotēm tika atdotas pašām visas šīs komponentes apvienot. Līdz ar to šobrīd iznāk tā, ka ja viņš grib samazināt tiesa atkritumu tarifu, pat ja poligonā būs mazākas nogūdīšana, tad viņš tas atkarīgs no viņa. Ja viņš negribēs, tad doma nevarēs vairs piespiest viņu to darīt, jo viņš ir liecis visas savas izmaksas šajā te iekšā. Būtībā tas bija, tīri tehniski nepareizi izdarīts, un to es izlasot rūpīgi. Un tas ir viens un daļa, ko es, tāpēc es piedāvāju šobrīd momentu tādu, ka, lai tiktu skaidrībā, ir vajadzīgs izstrādāt kopā ar iedzīvotājiem šo plānu, izsludināt projektu, apspriešanu, teiksim, šī plāna, un tādā veidā arī izskaidrot, kā šī sistēma darbosies. Paldies. Tādā veidā. Paldies. Tā varbūt kaut ko atbildēt un dimpers vai polis kundze, tieši to, ko ierosināja. Kas ir iespējams un kas to, ko iedzīvotājs tagad teica. Es domāju, ka noteikti atkritumu apsaimniekošanas plānu projektu mēs sagatavosim un līdz tai sapulcē, kad būs iedzīvotāji kopā ar apsaimniekotāju, viņi būs iesniegts un varēsim apspriest. Ar juristu. Un klāt, tad arī iedzīvotāji varēs papildināt savas domas, jā, attiecīgi kādu punktu arī tur ir. Tas būs marta sākumā, jā. Jā. Lūdzu. Man ir jautājums, kas notiks ar tiem Jaunaglonas iedzīvotājiem, kā saprotu, ir slēgti līgumi, un vai 18. Priešmalē tika slēgti līgumi? Tika slēgti līgumi, kas ar viņiem notiks, jo līgumi ir noslēgti, kā saprotu, tad notiks līguma maiņa, līguma saturiskā juridiskā korekcijas, juridiskā maiņa, ko darīt tiem iedzīvotājiem uz šo brīdi, kuri jau ir noslēguši līgumus. Kurš atbildēs Viktors? Varēsim pasiet tos līgumus, prasīsim firmu, lai viņi pasiet līgumus. Ja patiešām būs juridiskā korekcija un kaut kāda noteikuma maiņa. Kaut kādas grozījumus var izdarīt arī līgumā, jā? Jā, būs, jā. Savādāk tas līgums nebūs tikai, es domāju. Viņš ir parakstīts, viņš ir slēdzēts. Bet ja viņi tagad pieņem izmaiņas, tad viņi jau grozat tos līgumus arī. Kas to darīs? Firmas pārstāvis vai iedzīvotājiem uz firmajā? Es jāinteresēju. Nu, tā ir firma. Firma, lai brauc uz turiņu, lai savus
Kas ir uztaisīts? Uzņēmušies apsaimniekošanas saistības. Nē, protams, ka viņiem pienākums tas ir pilnīgi. Jā, es tagad sapratu, ka mēs ņemam vērā iedzīvotāju ierosinājumus, jā, tātad, un attiecīgi gatavojam to uz to sēdi, iedzīvotājiem sēdi, jā, publiskumu. Tā, tagad attiecība uz tiem lēmumu projektiem, kas ir šeit sagatavoti, varbūt vēl kādi ir jautājumi, lūdzu. Varam šādā redakcijā viņus virzīt, jā, tātad tas, šie lēmumu projekti neiet pretrunā ar to, ko ierosinā arī iedzīvotāji, jā, lūdzu. Man vēl jautājums. Iedzīvotājs, kā saprotu, jau šo jautājumu gribēja ierosināt un rosināja novembrī. Redziet, cik būtu maz, cik būtu daudz iekonomēts, gan nērtību, gan neskaistu kadru, gan video, gan tā, gan attieksmes, gan uzvedības un tā tālāk, ja tas būtu ieklausīts jau novembrī. Jūs par sevi runājat? Nē, es par jums. Jā, paldies. Jā. Nē, varat nodījot, ja gribat. Jā. Labi, varam virzīt tagad, lūdzu? Jā. Kādas piezīmes, lūdzu, turpmāk atstāju pie sevis. Es atstāšu. Jā? Jā. Tā. Lūdzu, varam balsot, kas par to, ka virzam uz sēdi. Balsojam pa, pret, atturas, pret. Man ir, es neticu šam lēmumu vienkārši. Jo reāli praktiski ir cita cena. Es nesaprotu, ka tā izstāju. Nu, es ticu, Juris Denis Kuznicovs parakstījis, Dimpers ir parakstījis. Viņš parakstīja juridisko. Nu, viss, Dimpers parakstīja organizatorisko. Labi, es jūs bet cena dzirdēju. Tās no viņu kompetences. Es jūs jau dzirdēju. Tā, labi, nākošais jautājums ir par Agones internāta vidusskolas direktora Vanaga iesniegumu.